Un sveiki visiem! Mēs esam Fifth No Like Spellet, un šodien mēs esam Side SMP. Tad es izdomāju, beidzot sākt kaut ko ķerties pie nedera. Kā jūs redzējāt sākumā video, es saraku ļoti daudz nedera, endstone, ne jau nederstone, endstone. Un tas ir vajadzīgs nedaudz vēlāk, kam es to jums pēc tam pateikšu. Bet tagad, es jums vēl neesmu parādījis, kas tur ir, bet jūs varat minēt. No, droši vien, ka neuzminēsiet. Šeit būs durtiņas, to es varu pateikt jau. Un es... shit. Es ne tā izdarīju, man liekšu to vienu bloku augstāk. To es pēc tam izdarīšu. Bet, vāu, easter egg šeit bija šitas te. Labi, nē. Tad es jums parādīšu, kas tur ir. Šeit vajadzēs uzlikt kaut kādu stringu, bet man pagaidām nav. Tad, kad jūs šeit ejat, šeit būs brīnišķīgs portāls, kurš ved uz nederu. Kā jūs redzat, šis būs mana nedera vietiņa, kur no nedera var atnākt uz manu bāzi. Tas ir pavisam vienkārši. Jums būs jānāk pa šito vietu, jānoliec šeit lejā un jāiet pa šitām durtiņām iekšā. Te būs durvis, nospiež pogu, attaisās vaļā, tiek iekšā šeit. Nospiež pogu, aiztaisās ciet. A, nē, nebūs tā vienkārši, nospiež pogu, attaisās, jums ir laiks, lai aiziet uz šajieni. Pavisam vienkārši, vai ne? Un tad jā, esmu tagad nedaudz slims, kā jūs dzirdat vēl joprojām, tāpēc, kad man uzliek balss iet ciet. Es nezinu, ko darīt, es vienkārši zināju, ka man jārekordo ar epizodi, tāpēc, kad tiešām saņa jau nav bijis un es gribu spēlēt MC. Labi, tad es sākušu taisīt kaut kādu redstone, šeit izraku jau vietiņu, priekš viņa uz priekšu aiziet. Un jā, tātad redstones ir gatavs, es tūlīt jums viņu demonstrēšu darbībā. Nospiežam šo pogu, attaisās vaļā, tiekam šeit, ejam uz savu portālu, pēc tam atnākam no nedara apakaļ, nospiežam šo pogu un esam iekšā. Pavisam vienkārši. Es domāju, tāpēc, kad varbūt es pat taisīšu divas vietas, kur bāzē var ienākt. Tā kā portāls tur un portāls te, bet es nezinu, vai es to... Nu, es varbūt to izdarīšu tur jau spriklis, tā kā varbūt var pasvītrot, bet... Diezgi, vai... Es tā kā neredzu jēgu tam. Un jā, tā ir tāds veids, lai ienāktu manā bāzē, diezgan... Nezinu, man patīk jau godīgi, ka... Kā ideja pati. Kad šeit ir portāls, ka šito vietu beidzot arī var izmantot. Bet jā, tas apmēram arī viss, ko es tagad izdarīju. Droši vien, kad tagad es iešu un sākšu taisīt nedara tuneli. Nu, saku, man jāuzprasa dažiem cilvēkiem, kuri vispār nedara hubs un kā viņi tajā var nonākt. Ja vispār tāds ir, man liekas, kāds teica, ka taisīs viņu, bet tā arī neviens netais. Labi, tad līdz būšu apakaļ, kad esmu pajautājis visus tos jautājumus. Jā, kā jau teicu, es saraku to nederaku priekš nedara ceļa. Un man kaut ko prasa L. Vienkārši var sist bez silk taču. Jā, nezinu, man liekas, ka, jā, ļoti man liekas, ka jā. Ok, tātad, jā, var. Tātad, ko es gribēju pateikt, jā, tātad mēs esam nederā, un šis ir mans ceļš. Kā es redzat, pavisam vienkārši, un nē, šitas nav mans ceļš, šitas ir tikai sākums manam ceļam. Ceļš šitas būs pavisam smuks, vienkārši, tūlīt uztaisīšu nedaudz. Te būs trapdori daudzi pa vidu, tā kā nedaudz vajadzēs jums ieskatu uztaisīt, kā viņš iztīsies, tas viss. Tā visa padarīšanās, seši. Jā, kaut ko tā iztīsies, tā visa padarīšana. Te būs tā kā lejā reili. Un tagad es būvēšu pašu galveno ceļu. Labi, tad es jums parādīšu caur progress update'iem šo visu būvi. Tāpēc, ka tā ir priekš manīm vienkāršāk un arī priekš jums ir vienkāršāk. Labi, es sākšu būvēt. Un pēc kāda brīža parādīšu, kā tas viss iztīsies. Tad pagaidām iztās šādi, pavisam vienkārši, tāpēc, ka es negribēju neko drausmīgi grūtu taisīt, kā pagājušajās SMP daļās vai sērijās. Kurš to taisa? Reus. Jā, tad pavisam vienkārši, rekurtē, piemēram, mēs izējam ārā, vai neejam portālā, un no portāla vienkārši tad dodamies ceļā uz turienu, uz kuriem mums vajag. Te vēl jāsaliek, man ir šties labi. Nē, bet šitie te trapdori, un es attaisīju trapdoru. Un es vēl vienu attaisīju. Es sāku kaitināt man nedaudz šitas viss. Varbūt uz šito sienu vienkāršāk būs, nekas nav vienkāršāk. Trapdors. Trapdoru lūdzu liecies, nice. Un jā, tad tu te atspaunojies. Te būs minecarts lejā, te iekāp minecarts, te būs varbūt kaut kāda sistēmiņa maziņa. Un tu brauc ceļā, un ja tu gribi ātrāku ceļu izveidot, nē, bet ja tu gribi ātrāku ceļu izvēlēties, tu vienkārši aizēju šitā pusi. Un kā es skrien. Tātad jā, pavisam vienkārši dizains. Protams, tagad viņš neizstās tik labi, tāpēc, ka nav pilnīgi apgaismots. Bet, kad būs pilnīgi apgaismots un kad šeit būs pektais, viss iztīsies smuki. Jā, labi, tad es tagad turpināšu būvēt šo tuneli līdz
kaut kādam gabaliņam, tāpēc, ka es vēl īsti nezinu, kur beigsies, kur būs nederhubs. Kā jau teicu, Revu, kur man liekas, tas amerikāno tagad strādā pie tā, varbūt arī nestrādā tagad, bet viņš tagad domā taisīt to nederhubu. Un jā, tātad Fīvs dosies ceļā, dabūt pēkt aiss nosākumu, es gribu dabūt jau parastais aiss, neizstās smuki, un pat cik šeit būs lampas pa vidu, ik pēc diviem blokiem. Piemēram, rekur te ir tā kā divi bloki pa vidu, tātad šeit būs divas lampas. Ejam tālāk, šeit ir divi bloki pa vidu, šeit būs divas redstone lampas. Un jā, tas pavisam vienkārši dizains, bet man liekas, viņš pat izdosies diezgan smuks. Un jā, tad esmu pabeidzis lielu daļu tuneļa. Labi, īpaši nelielu daļu, bet cik es pabeidzis, tik es arī esmu pabeidzis. Tātad, labi, es neko īstenībā neesmu pabeidzis. Es tikai esmu uzlīdz šito pusi līdz galam uztaisījis, kā jūs redzat. Super, super, super ātri mēs atnākam uz šito galu. Un tagad man liek izrakt ceļu, lai tiktu ārā. Un apmēram plus minus, lai jūs redzētu, cik man vēl lielu gabalu ir jāiet. Šeit, jūs varētu prasīt, oh, Fīf, tu jau bišķi nofēloji, tāpēc, ka portāli ir šajā līmenī, bet tavs portāls atrodas daudz, daudz zemāk. Bet nē, tas īstenībā nav nofēlos, tā īstenībā jābūt, man pats amerikāno teica, kurš taisīs nederhubu. Visam ir jābūt uz Y70, nu tam ceļam, un man ir ceļš uz Y70. Un šitas ir 75, tāpēc tas uzreiz neder. Kā jūs redzat, spawnu portāls ir pagaidām tur. Es nezinu, vai amerikāno kaut ko ir darījis spawnetam hubam, vai kā viņi tur ir iesaukt. Izskatās, ka nē, viņš neko nav izskatās, ka darījis. Bet jā, mēs samnēsam bijuši spawnā, ir diezgan laba ideja tagad. What the fuck, skots skorpions ir. Jā, ir diezgan laba ideja tagad aiziet un apciemot spawnu. Gribu pazīties, kas jauns spawnā, varbūt kaut kas pat jauns. Esmu vienīgais serveri pagaidām, bet tas nekas. Diez man būs jāmaina Ziemassvētku skins, nost jāņem. Tāpēc, kad viņš vairs nav Ziemassvētki. Labi, es izglābušu, palīdzēšu spawn. What the fuck, es nobijos, man likās, tur kaut kāda galva bija iekšā. Es palīdzēšu spawnam attīrīt sniegu. Man to sniegu nevajag, tāpēc izmetam visu ārā. Un es viņu pacēlu visu, nē, es nepacēlu visu. Kas šeit, cik daudz vistas ir cepušās? Diezgan daudz chicken, ok. Kā es redzu, spawnā īpaši nekas nav mainījies. Stay flow māja, nothing perfect. Nothing's perfect? Nothing. Perfect, nothing perfect, ok. Šeit ir uzlikts kaut kāds koks, laikam tas bija tas Iron Miner aicinājums nākt un pievienoties end, nu, tikai end cīņai. Ir kaut kas jauns parādījies, šito neesmu redzējis. Teleports uz Eli, šito Irons taisīt, cik es atceros, pats nezinu, vai viņš strādā. Nope, nestrādā, es tur aizskrēju, es atceros. Teleport uz Eli, ceļš Eli, teleport uz endu, ne jau uz Eli, man liekas, jā. Es nezinu vai L. Un nekur ir Irona darbs, viņš neko nav darījis vēl no savas iepriekšējās epizodes, kā jūs redzat. Varbūt, kad es šito uploadoju, viņš jau kaut ko ir izdarījis, bet es īsti nezinu. Tātad nekur ir mystery bāze, kas mystery bāzē ir jauns, mystery. Daudz gold chest, iepriekš man liekas tāda nebija. Kas tie pa melniem punktiņiem ir uz viņiem? Tie ir tikai kaut kāds atslēgs, ko viņš ir izmantojis ar tiem blokiem kaut kādiem. Es nezinu, kā to man sauc, bet jā. Tātad, ka šeit ir, tur ir kaut kāds veikals, ko misterī taisījis, tur neiešu tik tālu, tāpēc, ka, nu, vienkārši nav jēg. Te ir amerikāno vietiņu, un tur kaut kas jauns ir kaut kāda vilnas kubiks kaut kāds. Tīs pazīšos, kas tas tāds ir. Tas, man liekas, bija tas domāts sniegavīrs taisīts, bet pēc tam viņam, es aizmirsu, kas viņa taisīja Hardlines, laikam. Pēc tam viņam, laikam, apnika taisīt to sniegavīru, un viņš padevās. Kā jūs redzat? Diezgan vienkārši bāze. Un varbūt jūs to arī dzirdiet, bet man arī nav trausmīgs klepus. Un es jūtos labāk, labi, man ir klepus, bet vismaz es varu tagad parunāt nekā iepriekšējā katā, kad es miru nost, tāpēc, ka šitas ir jau nākamajā dienā rekordots. Tāpēc, ka es visas epizodes... Fuck Xmas. Wow. Jā, tad šits ir nākamajā dienā rekordots, lai... Nu, vienkārši es negribēju vairs tajā dienā rekordot, jo es jūtos diezgan slikti. Es nespratu, ka mēs tur kaut koka būda ir augšā, bet mēs varētu kaut ko arī izdarīt spawnā, tāpēc, ka es īsti neko neesmu darījis šajā sezonā spawnā, un es gribu nedaudz pievienoties visiem RSMP biedriem, kaut ko uzbūvēt, varbūt pat šeit, varbūt pat kaut ko tur. Es īsti vēl nezinu, varbūt es pat neko nedarīšu tuvākajās dienās, bet tuvākajās epizodēs, ne jau dienās, jo rekordojas tā kā es nezinu, tad, kad es jūtu, kad vajag rekordot, tad es arī rekordoju, un tad, kad es jūtos labi. Labi, tad es eju uz savu bāzi apakaļ. Taisīt, labi, kādu bāzi seju uz Eli, piekonektot kaut cik vairāk tuvāk šitam spawnerim, fui, šitam sportālam, kaut cik tuvāk pieiet no Elis, un tad jau būsim apakaļ. Un jā, kā jūs redzat, parasts Fīvs kaut ko šeit izdarījis, labi, nē, es jokojos neko neesmu izdarījis, bet man priekšā
ir kaut kas dzīvs. Kas tas tāds ir? Kaut kāds koku cilvēks ar čūsku blakām. Pagaidi, es to čūsku nogalināšu. Bet kas tas ir koku cilvēks? Tu esi draudzīgs? Viņš ir laikam draudzīgs. Es nezinu. Es nezinu, kā viņš radās šeit. Bet es, protams, ka viņu negribu nogalināt. Tāpēc, ka tas ir ļoti bezpersoniski būtu viņu nogalināt. Un tas būtu diezgan stūbi viņu nogalināt. Mirsti. Jūs neko neredzējāt. Vienkārši aizmirstat par to, ko es tikko kā notika. Es nevarēju sev noturēt. Cilvēks nevarēju sev noturēt. Labi, tad es eju kaut ko darīt. Es gribēju tātad šajā epizodē vēl kaut ko izdarīt. Protams, kad mūsu nedarceļš neko netaisīsies pats, bet... Bet cik Aironam bija kaut kāds streams. Un es streamā piedalījos tajā SMP sešanā. Un jā, tātad es biju uztaisījis... mēs uztaisījām over... Tajā parastajā pasaulē mēs uztaisījām ceļu. Un tas ceļš ir... Pizdjūs viņš kaut kur... Sukat, domāju aizbēgt no manī. Nē, bet mēs parastajā pasaulē uztaisījām ceļu līdz manai bāzei. Plus mīnus ceļu. Rakūns nesit viņu nost. Es tikai nogalinu. Man patīk rakūns. Viņu nevajadzēja nosist, bet es viņu nositu. Šitas ar man nepatīk. Es tik visus tagad citu. Esmu tik ļauns cilvēks, kaut furu dabūju. Reku Wolfie. Kas tas tāds ir? Jā, nosit. Viņu nevar nosist, diemžēl. Nekas vilks, tu esi draudzīgs? Neizklausījies diezgan draudzīgi. Kas tas tāds? Kaut kas mirs šeit? Jā, nogalina līdz galam. Ir es nogalinājies. Kaut ko dabūju. Heart of Fire. Okay. Kāds random lietas šeit var dabūt. Un creepers manai gunpowder. Bet jā, es tātad jums laikam nebija pateicis, ko es gribu darīt, bet es gribu taisīt mob grinderi. Un tad jā, es savākšu tiešas lietas priekš viņa un sākšu būvēt. Un es nespratu, kāpēc šeit ir tik daudz dzīvnieki? Kāpēc? Kāpēc viņiem tik daudz šeit ir jābūt? Te kaut kas mirst. Lai mirst man vienalga, bet kāpēc? Te ir kaut kādas lauvas tas ir? Viņas ir laimīgas lauvas? Ah, nē, viņas nav laimīgas. Es šeit neiešu teiko zirgi. Kāpēc lauvas nesit zirgus, es nesaprotu, bet jā, es gribēju nogalināt vienu šito gigantisko elefantorino. Es gribu zināt, ko viņš dropo ārā. A, viņš man uzbruk? A, man tagad raksti Skype'ā cilvēki. Jā, man kaut ko viņš izdrab, hide. Ok. Labi, tad es eju un cīnīšos tālāk ar savu grindu, lai dabūtu mob grinderi. Un jā, tad es biju aizlidojis uz kaut kādu īpašu vietu. Es jums parādīšu, kur tā atrodas. Nebija nevis tik tālu, es nezinu, kas tas tāds ir. Es īsti nesaprotu, kas tas varētu būt kāda vieta, kur mobi ir vai kaut kas tāds, bet es nezinu, es biju aizlidojis līdz pat šajienai. Un šeit ir paktais, vismaz bija. Bet kā jūs redzat, visās vietās, kur tagad ir dirds, tur bija paktais. Un es to visu esmu izredzis. Tur vēl daži gabali palika, bet neļoti daudz. Tātad jūs varat prasīt, Fīf, ko tu dari, kāpēc tev tas ir vajadzīgs šajā dzīvē? Jā. Es domāju, šajā epizodē turpināt ar mob grinderi. Pat cik nedara tunelis, nevaru pabeigt, tāpēc, kad Amerikāno nav uzsācis taisīt nedara hubu. Vai kaut kas tāds īsti nezinu, bet jā. Kā jūs redzat, te ir diezgan forša vietiņa, kur varētu taisīt to mob grinderi. Es domāju, viņi taisīt tieši šajā vietā. Tāpēc, ka šeit ir apkārt ļoti daudz ūdens, un šitās mazās saliņas var vienkārši izrakt. Pirmkārt, man vajag smiltis, un no šitās salas dabūšu daudz smiltis. Otrkārt, neko te vēl smiltis, un neko te vēl smiltis, un varbūt šito te es arī izrakšu. Es īsti vēl nezinu, bet skatīsimies, kā tas viss notiks. Tas neizstās, ka būs baigi grūti, tāpēc, kad man daudz laika tagad ir, un es domāju tagad to darīt. Tad labi, tiksimies jau drīzumā, kad būs šitā visa sala izrakta. Un jā, tad esmu pabeidzis platformas uztaisīt šitam mob grinderim. Pats varbūt jūs nezināt, ko es būvēju. Jā, es būvēju mob grinderi. Ejam lejā, vienu platformu, un vēl vienu platformu. Un jā, tad tas pagaidām ir tas progress. Tas aizņēma no sākuma daudz ilgāku laika nekā vajag, jo video tajā, kurā es skatos, kā būvēt šito grinderi, teica, kad vajag būt pašai augstākai platformai, nu, zemākajai platformai vajag būt 245. Līmenī, ja? Bet pēc tam es uzbūvēju to visu, un man neielīda pašā augšā viss. Nu, man neielīda viss svarīgākais pašā augšā, var teikt. Un tad es biju ļoti dusmīgs, tāpēc, kad reāli man apmānīja tas video. Viņi meloja tajā video par augstumu. Labi, tas nekas, es tomēr pārdzīvošu, un es vienu platformu te izjaucu un pārbūvēju viņu pašā apakšā. Tāpēc jā, bija diezgan liels čakars, bet tagad mēs jau esam uz šitās vietas, kur jāceļ 3 bloka augstumā. Lūdzu, lai varētu 3 bloka augstumā uzcelt. Lūdzu. Jā, 4 bloka arī var. 5, 6 var. 7, ja varēs, tad visi labi. Nē, vairs nevar. Nekas. Nevajadzēs tur augstāk nemaz. Tāpat mobi nevarēs spawnoties, cerams. Labi, tad es turpināšu būvēt šito mob grinderi un skatīsimies, kas man sanāks, kad būšu pabeidzis visam šitam uzlikt frame apkārt.
Ok, te esam beidzot ar FIFU, Ar beidzot viņu FIFU. Čau, Vairon! Dabūjuši DLT serveri SMP, tāpēc... jā, tad mēs arī tiesim tajā templī, wow. Rekuši ļoti tu spawnam, kaut kādi, nu, 100-200 bloki, yeah, man šeit mazāk. Labi, man jau iedeva to mainīgu fatidžu, tev viņu iedeva? It kā vēl ne, bet... Nē, vēl neiedeva. Paziet, mēģināsim. Es vienkārši... Man ir Respiration 3 helmets, tā kā es redzu, ne, kur ir pirmais boss, mēs jau viņu ieraudzījām, tikko kā iedeva. Es rokšu to ārā. Tieši zem mums. Ok, mēģināsim. Mēs neizriksim tik ātri. Ten, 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 ah, nē, man iet, viss. Ar dīmes dead. Nevar būt, kur es atradu vienu gigantisko čigānu. Malac, tas sit nos šeit ir vismaz vairāk. Es sit nos, tīri es nositu vienu. Malac, tu man dabūji gan jau kaut ko. Jā, es dabūju sponge. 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 Sponge tronu. Vai kur es atradu vienu vēl vienu? Malac, tas sit viņu nosit. Nositīšu to suni, kā suni nositu. Viņš ir beigts. Ok, malac, es nezinu, nevar zināt, vai tas ir pēdējais reāli. Jā. Tev, tu pie reizes var pameklēt to sponge roomu, jo šeit neviena nav, tas tiemžēl ļoti bēdīgi. Labla! Es nenobijos pilnīgi, nē, es nenobijos. Iron, es atradu pēdējo. Ko pēdējo? Ar to bosu. Bija trīs viņi beigās, Steve, tu viņi visu vienkārši atrod. Jē, ok, fui. Vajadzēja man tā sakot, nē. Tu te pat vien esi. Ir, visi ir atrasti. Esmu apmaldījies reāli. Es arī biju, es pat nezinu, kā es... Cik tev ir tie kristāli? 11 šardi. Jā, tāpēc kā. Oh, perfekti. Tā kā ar še, izmēģinu. Jā. Water Walking Boots, oh, viņi ir reāli violeta, tā kā tā. Name tags viņiem, cipa. Leiru. Leiru. Atā. Atā, fīt. Paka, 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 paka. Labi, es nāk apakaļ. Varbūt okay. Vispār es nezinu, tas zelts, ko mums diži dod šeit, es var jādot man vajag zeltu. Nē, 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 es vienkārši domāju, bija kaut kas, kam... man zvana, man zvana, pēv! Nē, nē. Atdod būtis. Ņem būtis, ņem būtis. Ņem būtis. Fivs jau gribēja izbēgt no padošanas ar labi, Iron, man zvana, tāpēc. Es tagad tev atvedīšos no tevīm. Es atvedīšos no tevīm, Iron, atā. Atā, Fivs, atā. Atā, un jā, kā jūs redzat, šis daļai ir pabeigts, jums varbūt likties, ka var pabeigt šitas ir, bet nē, man nav daudz darba jādara, pirmkārt ir jāsaliek viss redstones un otrkārt jāizauc viss šitas apkārt, kas tur būvējās. Jā, tad esmu pašu farma pabeidzis, pateicu, ka es parādīšu, kā viņi iztāst, kad ir salikts apkārt šitie tie slabi, viņi iztāst tagad šādi, un tur iekšā spawnosies tie mobiekas, ja kāds nepamanīja to. Bet jā, tur ir tā kā platformas, te būs ūdens, tā kā šeit stūros un pisten atlaidīs ūdeni un vienkārši visi mobi ar ūdeni tiks aizstumti uz centru un kritīs lai jā, 45 blokus laikam. Un jā, pagaidām tā iztās, es vēl neko neesmu īpaši izdarījis no redstone ziņas, bet jā, es jums varu parādīt vēl no sāna, bet viņš iztīsies tāds pats arī no šī sāna, tur nekas īsti nemainīsies. Tāpēc jā, cerams, ka jums patīk tā mazā daļiņa, ko mēs uztaisījām ar Iron Man, ir labi, ne īpaši mazā, bet es viņu padarīju diezgan mazu, jo tā ir, jūs gribat redzēt vairāk no tās daļas. Tas būs Iron Miner channelā, The Gamer SLV. Tātad jā, es turpināšu būvēt augšā redstone un šī pusē vienu figņu, kas jums, ko jūs redzēsiet drīzumā. TV3, labi, nekāds TV3 šeit nav jāiesaist. Labi, tad došos ceļā, labi, kāds doties ceļā. Es tiešām došos ceļā, labi, nē, es sākšu būvēt. Un tad pastīsimies, kad viss ir izdarīts. Un jā, tad esmu pabeidzis šo fermu līdz galam. Rekurīt ceļš, kur viņi krīt lejā. Un augšā ir spawning platformas. Tikai es nesprotu, kāpēc viņi nestrādā, kas notiek serverim. Vai tas ir tāpēc, kad ir irons iekšā un vienkārši viņi nevar uzspawnoties mobi tur iekšā. Vai tas ir tāpēc, kad pārāk daudz entity ir apkārt vai kaut kas tāds, īsti nezinu, bet... es nesprotu, kāpēc viņi nespawnojas tur iekšā. Un kā jūs redzat, arī gigantisks lags. Pagadien. Es nezinu, kāpēc tā lago, varbūt es nezinu tiešām. Varbūt tas timers ir pat nedaudz pa ilgu. Es neesmu redzējis nevienu mobu vēl nokrītam. Un, blin, es neticu, ka šis būs par augstu, ja šis ir pa augstu. Lai mobi varētu spawnoties, es nezinu, ko es izdarīšu. Es savu nostīšu. Labi, ne jau īstenībā nostīšu, bet jā. Pagaidām es nevienu mobu neesmu redzējis. Es nesprotu, kas notiek. Neviens tur nespawnojas kaut kādā veidā. Kāpēc neviens nespawnojas? Kas notiek ar šo spēli? Tur iekšā būtu jābūt pietiekam daudz vietai, lai uzspawnoties mobi. Halo, spēlē, lūdzu, spawnojies mobi. Es 100% zinu, ka tur vajadzēs man pietiekt vietai, lai mobi spawnotos. Es esmu 100% pārliecināts par to. Lūdzu, kaut viens mobs.
Nu, blin, es nezinu, es parunāšu ar Arunu Meneru, varbūt mēs kaut kādā veidā varēsim sataisīt kopā. Bet jā, paldies, skatījāties šo epizodi. Šajā epizodē bija super, super daudz progresa. Pirmkārt, uztaisīju veselu mob grinderu pa vienu epizodu, otrkārt, es sev uztaisīju... Liekā, jūs redzat, kā tā ferma strādā fonā. Es sev uztaisīju to nederceļu nedaudz. Tagad man jāgaida tikai amerikāno, kamēr viņš pabeigs. Un jā, mēs uztaisījām. Viss čakarīgākais bija uzsalikt to visu stiklu. Tāpēc, ka diezgan grūti tas bija no sākuma tikt. Un kā es redzētu, es tur esmu salicis mazu ornamentiņu. Paldies, skatījāties. Ar jums bija FIFA Rino. Un atā.